Ir 18. oktobris. Zelta rudens iet pilnā sparā. Es jau sen biju metis acis uz Abulu. Bet vienmēr kaut kā citas upes bija izrādījušās priekšā. Tad nu beidzot es izdomāju, ka Abuls varētu būt tā upe, kur būtu baigi forši rudenī airēt. Un man vienmēr bija doma, ka viņu ir jāsāk no Silvas caurtekas. Tas ir nedaudz virs Smiltenes. Abuls sākas aptuveni 5 km augstāk, taču visdrīzāk posms nav laivojams, tāpēc tas paliek neizpētīts. Bet upē ir vēl 48 km, kurus izzināt. Abulu upe ir laivotājiem pazīstama. Tiesa, galvenokārt braucam gabals no Trikātes līdz Gaujai. Diemžēl ūdens nav tik daudz, kā man būtu gribējies. Vai drīzāk viņš ir tieši tā, lai es nevarētu no šejienes sākt laivot. Tad mans plāns lielais tagad ir aiziet ar kājām aptuveni līdz tai vietai, kur būs iespējams sākt laivot. Smiltenē un tās apkārtnē uz Abulu tikai 7 km garumā uz upes ir 4 mākslīgi ezeri. Mūsu pirmais mērķis kā minimums ir aiziet līdz Teperim un izpētīt šī posma potenciālu, jo pēc visiem parametriem šķiet, ka varētu būt labs gabals. Te būtu tāda smuka taciņa būs, jo potenciāls ir pavasarī. Es domāju, tam mierīgi no šejienes var sākt. Jautājums ir, ko tie heisi tur tālāk dara. Pie laba ūdens līmeņa īstenībā šis varētu būt ļoti labs posms airēšanai. Pie tam izskatās, ka arī tiek tīrīts, jo pagaidām vismaz neesmu redzējis, ka būtu kāds šķērslis upē bijis. Ja lielāk ūdens gan te būtu jāuzmanās, Abuls ir ļoti šaurs, un te izskatās, ka varētu tajos līkumos būt maz laika reaģēt uz lietām. Posms tiešām interesants, bet noteikti ne atpūtas braucieniem. Tikai sportiska tipa nobraucieniem ar straujūdens kajakiem. Daudzie lielie akmeņi paģēra, ka ķivers šajā posmā būtu pie obligātā drošības ekipējuma, bet ar laivu šeit bāz deguna jēga būs tikai pie lieliem ūdens līmeņiem. Tāds interesants posms. Jā, te pie tilta ir sagāzušies 2 koki, kas droši vien priekš tādam izmēru upes kā šī droši vien pie kāda līmeņa nebūs braucami pēc saltupes tilta. Kritums Abulā palielinās. Ejams ir diezgan briesmīgi, jo te ir izcirtums bijis kaklu nost. Šis laikam bija tas riebīgākais ejamais posms. Pilnīgi noteikti šeit ir potenciāls ar straujūdens kajakiem. Bet droši vien tas būs interesanti tikai tādā gadījumā, ja vēl Tepers laidīs lejā tālāk ūdeni. Jo, ja tur nav, tad tas posmiņš te baigi īsais. Bet kā redzat, nav jau obligāti jāgaida ūdens. Arī iešana garu upi ir veids, kā to baudīt. Te jau tuvāk Teperim tā aina bišķiņ bēdīgāk sāk parādīties. Ja šī ir tikai tāda viena vieta, tad tas ir pārdzīvojums. Tā aina nav laba. Bet līdz šim viss bija forši. Labā ziņa, ka šīs kokiem aizkritušais posms bija tikai aptuveni 100 metrus garš. Kājām gājējiem tas vispār neko nemaina. Laivotājiem ir vai nu kaut kam jāskrīt vai baigi jāsņemās, lai tu šeit atbraukt noairēt 3 km. Posms pārāk īss. Nu, man pazuda vizuālais ar upi, bet te principā jau sākās uzpludinājums un vairāk vai mazāk nekādiem tādām lieliem šķēršļiem it kā nevajadzētu upē būt. Tā arī ir. Tas īsmā tas gabals ir diezgan interesants. Tur izņemot to vienu vietu, kas bija, kur tie daudzie koki sakrituši. Un man liekas, pat nevajag nekādu tur mega ekstrēmu līmeni, lai to gabalu braukt laivā. Gabals ir interesants tad, ja aiz Tepera ir ūdens. Un tā laikam ir šī posma lielākā problēma. Esam trāpījuši tieši uz zelta rudens kulmināciju. Esmu pie Tepera slūžām.
Ja nu tomēr vēlies braukt, tad apvienojumā ar citām šī reģiona upēm. Braukt tikai uz šo būs izšķērdīgi. Viena daļa aiztek te. Tur baigais kritums, ir kādi 10 metri līdz lejai. Bet tas, kas te tek, tas nav pietiekami, lai laivotu. Un es neesmu pārliecināts, vai es tagad nesamalūšos, bet te ir kanāls, kas aiziet tikā uz Smiltenes Hesu. Vai viņš darbojās, to es tiešām nemāku teikt šobrīd. Teperes un Smiltenes Hes vairāk kā gadsimta gaitā piedzīvojuši dažādas transformācijas. Hes vairs nedarbojas, bet Teperu dāmas relatīvi nesen ticis atjaunots un nostiprināts. Noiesim lejā līdz Vidusezeram, kas nākošais. Tad to droši vien varēs arī konstatēt. Viņiem pavasaros, kad notiek lielās talkas, te tās slūžas tiek parautas vaļā. Es nezinu, vai vēl joprojām tas notiek. Vismaz vairākus gadus atpakaļ vēl tas bija aktuāli. Un tā viņi te ar laivām līdz Vidusezeram, man liekas, ka līdz Vidusezeram te brauca. Labi, tie nav daudz, tie ir kaut kādi aptuveni 600-500 metri, bet vienalga. Vēl dažus gadus atpakaļ pēc lielās talkas, kad visi grābekļi salikts čūnītī, ļauds devās izbaudīt abulu straujāko posmu ar laivām. Teperu dampja ventiļi tika atvērti un upē parādījās ūdens. Vietējiem šī bija laba izklaide gan braucējiem, gan skatītājiem, jo kritieni nebija nekāds retums. Šeit norisinājās arī airēšanas slaloma sacensības. Laika gaitā nomainoties Smiltenes novada vadībai un, cik man zināms, arī ar vides aktīvistu iebildumiem, šīs aktivitātes šeit vairs nenotiek. Arī airēšanas slaloma sacensības pēdējos gados vairs netiek rīkots. Man nezinot cīkākas detaļas, būs grūti šo komentēt. Atverot ventiļus, ūdens plūst pa Abula upi, un arī pirms vairāk nekā 30 gadiem to izmantoja laivotāji. Mēs esam gājuši uz šo notikumu aptuveni kaut kādus 10 gadus. Mums ir sakārtots Teperu ezera dambis, un mēs beidzot varam tos ventiļus atvērt vaļā. Laivotāji upē dodas ar dažādiem peldlīdzekļiem. Amatu varētu salīdzināt pavasarī, tāpatās ar ūdens turismiem zināmo Liecavu. Vietējo iedzīvotāju interesi par laivošanu Abulā liela. Šī pilsētā nu pēc vairāk nekā 30 gadiem ir vienīgā vieta, kur ar laivu doties nobraucienā pa upi. Šobrīd šeit grūti iedomāties ainu ar trakojošu upi, kas pilna ar dulu ūdens turistu vai sportistu laivām. Skaista vieta arī vienkārši pastaigāt tāpat. Kaut kur ir minēts, ka šeit esot 12 metru kritums uz kilometru. Es nezinu, man godīgi sakot pēc tām kartēm tāds blieziens nesanāca, bet kaut kur 8-9 metri uz kilometru šeit varētu būt tas kritums. Bet te kritiski pietrūkst ūdens. Ja tu augšu vēl kaut kā pie kaut kāda mazliet līmeņa var izbraukt, tad no šeit jau prasās tā, lai ritīgs gāziens. Mēs tuvojamies Vidusezeram. Skatīsimies, kāda tur tā situācija. Praktiski uzreizēs šitā tiltiņa sākās Vidusezera uzpludinājums un Abuls atkal nomierinās. Mēģināsim kaut kur tik tuvāk. Es gan tagad nesaprotu, pa kurien iet, bet tūlīt izdomāsim. Vidusezers, tas principā ir Abuls uzpludināts. Un Smiltenē, principā, tādi ir 3. Vidusezers būtu pieskaitāms pie viens no Smiltenes vizītkartēm. Tas šeit bijis manāms jau 17. gadsimta kartēs. Tātad krietni pirms Smiltene iegūs savu pilsētas statusu. Pilsētnieki kopš laika gala šeit pavada savu brīvo laiku. Vai tās būtu pastaigas makšķerēšana vai putnu barošana. Trūkst tik kādu katamarānu vai laivas, lai ezers būtu pilnībā izmantots. Esmu pie Vidusezera slūžām. Te ir bēdīgi, te ir uz priekšu pa to grāvu, šeit galīgi nav braucams. Un visdrīzāk arī nemaz nedrīkst. Viss šobrīd liecina, ka šis posms būs laivojums tikai ekstrēmos apstākļos. Tāpēc labāk uzskatīsim un savos laivotāju blociņos pierakstīsim, ka šeit braukt visdrīzāk nevarēs. Ir priekšā vēl viens, ka es aiziešu līdz tam. Man ir kaut kāds cerības, ka pēc tā var būt, ka es varēšu sākt savu laivu braucienu. Vismaz ar tukšu laivu sākumā. Pēc upes līnijas esmu nogājis 4,5 km. Ja vērojāt, cik skaists zelta rudens ir Smiltenē, noteikti iesaku atbraukt šajā laikā. Ejam šobrīd uz Tilplijas ezeru un tas ūdens Abulā joprojām ir maz. Mana vienīgā cerība ir tad, ja upei mazinās kritums,
Esmu ticis līdz Valkas ielas tiltam un parādās mazliet cerīgāk, bet es noteikti iešu līdz Tiltlejas Hesam. Drīz jau pāri Vilkvālēm un Iedarēm varēs redzēt Tiltlejas ezeru. Te ir Tiltlejas Hes. Neizskatās baigi spīdoši. Kopumā šis smiltenes posms varētu būt interesants laivošanai, bet ļoti īsā periodā. Izņemot Teperu ezeru, šeit pazīmes par ūdens turismu nav. Un var jau arī saprast, upe šeit ir maza ar lielu kritumu, pilsēta, dambļi, piņķerīgs posms visos aspektos. Man ir jāizdomā, vai es te sākšu vai nē. Es paiešu vēl kaut kādu aptuveni kilometru. Tur tas kritums mazliet mazinās un paliek tīrāks. Un tad ļoti iespējams, ka no turienes es mēģināšu. Esmu jau 100 metrus ārpus smiltenes. Es nesākšu ar laivu smiltenē, es sākšu ārpus. Ja nu kāds iespītais, tad lūdzu arī sīkāks izklāsts. Ja netiek braukt iepriekšējie 2 posmi, šo nav jēga braukt vispār. Šis var kalpot kā maršruta pagarinošs posms. Ņemiet vērā, aiz vidus ezera slūžām laiva kādu brīdi būs jānes. Teorētiski esmu nonācis vietā, kur es varētu sākt savu laivu braucienu. Esam beidzot laivā un sāksim savu braucienu pa Abuli. Paldies manai ģimenei, kas mani pavadīja. Mums vēl būs šodien satikās. Atā! Laižam dzīvē. Mazie piņķeri ir vidējas pirmā līkuma. Jācer, ka pārāk daudz tādu nebūs. Šobrīd man tas grafiks te bišķiņ sāk degt, lai es kaut kādā uzlīdz sakarīgā vietā tiktu pa gaismu. Šādu kritumu ūdens ir ļoti labi. Jācer tikai, ka mums nebūs koku sagāzuma priekšā. Bēbru aizsprost. Es baigi gribētu cerēt, ka bēbru aizsprosts nav tas, kas apčakarē man un ka ūdens tomēr būs pietiekams. Pie šāda krituma man jau te ir pamaz ūdens. Es jūtu, ka te būs nedaudz ieberziens ar šito visu. Šobrīd izskatās, ka ceļojums nebūs labs. Te ir nopietni. Ej tu. Ja šitā turpināsies, es esmu totālā dimbā. Grūti iedomāties, kā es šobrīd performētu, ja būtu piekrāmējis laivu ar mantām un ģimeni aizsūtījis mājās. Mana nerimstošā vēlme pēc iespējas vairāk izpētīt upi no laivas var man iegāzt. Šobrīd laiva ir tukša, kas man ļauj kustēties uz priekšu, jo šobrīd saprotu, ka diena būs daudz izaicinošāk, kā es biju domājis. Bet es melotu, ja teiktu, ka biju cerējis, ka ies viegli. Ir kā ir. Laika apstākļi manā pusē. Tas, kas nav manā pusē, ir dienas garums. Tā retā reize, kad man jāpriecājās par katru vietu, kur upē mazliet nomierinās straumi. Jo tur, kur ir straumi, tur ir slikti. Tur es visur sēžos virsū. Un tas nav baigi forši. Tā jau visādi cik liekas, ka pat upes kustības jau nav slikti, bet galvenais, ka kaut kāda kustības priekš notiek. Bet jālocās. Te ir visu laiku. Kelpa tilts. Nozīmē, kā aptuveni kaut kādas 700 metrus es būšu nolaidējis. Uzreizais tilts straumi pazūd, bet tas ir iespējams dēļ tā, ka pēc 1,4 kilometriem mums būs Hes. Nē, sapriecājos. Vēl viens bebra aizsprosts. Šis tāds diezgan liels. Es nezinu, vai tā ir laba doma, bet mēģināsim kaut kā te slīpi. Gandrīz aizgāja līdz kokpitam ūdenī. Bet labi, garām esam. Beidzot, bez kaut kādiem šķēršļiem var airēt. Te jādod virsū. Jāmēģina atgūt
laiks, kas bija tik pakārts. Piezogās sajūta, kas vilst pakaļ, šoreiz ne burtiskā nozīmē. Izmantoja gludūdeni, lai atgūtu laiku, kas pašam šķiet mazliet muļķīgi, jo daudz atgūt 500 metros nebūs iespējams, tikai liekas stresošana. Man nav nejausmas, godīgi, man nav pierakstīts, pa kuru pusi tur var apiet, jo acīm redzot, laikam nebija iespējams to pēc kartēm noteikt. Tā, mēģināsim pa labo krastu apnest. To vispār problēma tikt lejā. Te ir visas mūra sienas. 9 kilometrus mēs kopā esam noērējuši. Pēc 5 kilometriem es paņemšu savas mantas. Es, protams, gribētu cerēt, ka es kaut nedaudz, bet ir atstājis man ūdeni laivošanai. Varbūt, ka vispār jākāp ārā ir, un kamēr neatnāk ūdens no... Kā jau tas ūdens te nav daudz. Ja aiz slūžām nav ūdens, tas vēl neko slikti nenozīmē. Galvenais, lai tas nāktu no turbīnas telpām, un diemžēl tur nenāca ārā nekas. Un šeit es pieļauju fundamentālu kļūdu. Šajā brīdī loģiskākais lēmums būtu beigt braucienu vai to pārcelt uz citu vietu, kur ir ūdens. Kā jums liekas, ko Māris izlēma darīt? Protams, ka turpināt. Es ir nozadzis visu ūdeni. Gudīgi sakot, esmu ļoti pamatīgi satrauc par to, kā turpmākie kādi 4 kilometri ies. Te ūdens ir super maz. Pieņēmu lēmumu, ka kājas būs slapjas, bet vismaz kaut kāda kustības priekšnotu. Es esmu tādā dimbā. Vismaz pagaidām viss liecina par to, ka īsti sliktāk vairs nevar būt. Šie, man liekas, būs ļoti gari 4 kilometri. Visur, tur mazliet lielāks traumīgi, tur ir aptuveni 10 centimetri dziļš. Es ir paņēmis visu. No turbīnu telpām nekas netecēja ārā. Esmu ticis līdz burtuļu tiltam. Un jāsaka godīgi, es no Heisas noērējis. Drīzāk novilcis laivu 300 metrus. Šobrīd ir tā. 20 metrus velc laivu un aptuveni 10 labākajā gadījumā var pavilkt. Uhuho! Šobrīd es velku laivu jau kaut kāds 150 metrus un izskatās tā, ja strauma samazināsies, tad būs koki. Jā, nu būs ko noņemties. Būs ko noņemties. Šito es nebiju, tik traki es nebiju gaidījis, ka būs. Ka tik slikti būs. Ja gadās, ka es spēju paērēt kādus metrus 30, tas ir mega sasniegums. Protams, ka tagad skatoties, tas var šķist kā jautrs piedzīvojums, bet ticiet man, nekā jautra tur nav. Diez vai kāds priecātos, ja viņam iedotu riteni ar kantainiem ratiem un teiktu, še brauc. Laiva šeit vispār nav lietojama. Lūk, tāds tas skats ir. Tā nav jēga nemaz laivā sēsties iekšā. 90% velku laivu, tie pārējie 10 paliek. Iesaisties laivā, bišķi papludināties un atkal kāpt ārā. Šādi vienkārši ir ātrāk un mazāk enerģiju paņem. Tu kājas ir slapjas, protams, bet ko darīt? Kamēr kustēšos, tikmēr būs silti. Izskatās, ka pēc ilgāka laika es kaut kāds 20-30 metrus varēšu paērēt. Un ar neizkāpjot, es domāju,
ka jāčakarējās ir šādi vēl kaut kur jālien. Bieži vien ir vieglāk izkāpt no tās laives nekā šitādā veidā tērēt spēkus. Es kaut kā biju iedomājies, ka šo posmu braucot, es varētu mēģināt tā kā cilvēkus pielaust par spīti tam visam pasākumam ar tiem hesiem, ka te var braukt, bet te nevar. Nekādos apstākļos, pilnīgi nekādos. Tā ir tā situācija, kas ir šeit. Nu, bļāviens, es nezinu, ko darīt. Vienu brīdi man likās, doma varbūt varētu, ka vienkārši ātrāk ir vilkt laivu pa krastu. Un tad, kad es izvelku laivu, tad šitā džungļa parādās. Tā, ka nevienu soli nevar normāli paspēt. Man bišķi noriebās. Es kādu laiku to upi negribu redzēt. Tāpēc es vienkārši laivu vilkšu pār tīrumam. Nav variantu. Nav iespējams kustēties pa to upi. Nu ir briesmīgi. Esmu atpakaļ pie upes un kā jums liekas, vai kaut kas ir mainījies? Protams, ka nē. Bet šī ir tā reize, ka es varu tiešām teikt, es rūgti nožēloju, ka es sāku tik augstu. Bļāj, smagi. Vismaz laiks ir labs. Nu, tas ir tas viss, ko es varu pateikt. Lūk, te ir redzams, ka principā vēl droši vien iepriekšējo nakti vai kad ūdens ir gājis pa šejien. Turpināšu iet pa krastu, kamēr paliks labāks. Brīnums, tas jau 20 metrus. Un tas ir pilnīgi nopietni. 20 metrus ir vairē. Tās sen nav bijis. Bet tas ir droši vien saistīts ar to, ka te tūmā ir mājas. Es domāju, es viņiem pabraukšu garām. Atkal sāksies. Bet labi, ka vismaz tā ir. Nē, nebūs. Nebūs. Tas ir kaut kas nenormāls ar to abolu. Jau šobrīd ir skaidrs, ka šis brauciens visdrīzāk ir izgāzies kā vecs sēta vai vismaz ļoti sašķiebies. Pat īsti nesaprotu, kas to varētu glābt. Pulkstnī vairs neskatos, jo viss, kas man interesē, ir tikt ārā no šī posma pēc iespējas ātrāk. Es atkal pārēju uz laivu vilkšanas taktiku, jo ar šitādu iepērienu ne laika ziņā neko es nebiju reiķinājies, un tas nozīmē, ka man uz priekšu draud baigiem mēsli, ja es tad pārāk ilgi ieķeršos. Godīgi sakot, šobrīd tas garstāvoklis man tāds, ka es ļoti labprāt vienkārši iesēstos mašīnā un aizbraukt mājās. Bet es nevienu nevaru par to vainot. Tikai sevi, ka es izvēlējos te braukt. Atkal Jānis, nu pasakiet kaut vienu iemeslu, kāpēc līdz cilvēks tas pērta savu kāju. Nu liekas, ka ir jāpaliek tā kā labāk, bet paliek tikai sliktāk. Esmu diezgan tuvu lēmumu pieņemšanai, ka es tiek līdz nākamam tiltam un es neturpinu, jo pirmkārt, ja ir šāds te ūdens līmenis un tas hes tur nogriezis pilnīgi visu, tad man līdz tādai puslīdz normālai nākošai pietekai ir vismaz vēl kādi 10 kilometri. Manā laivošanas karjerā šis ir briesmīgākais posms, kas ir bijis. Otra lieta, pēc tam sākās baigi ilgi pļavas. Un diezgan ironiski, es šoreiz esmu paņēmis līdzi hamaku gulēšanai. Un es varu līdz tumsai nepaspēt vispār līdz nevienam mežam pēc tam. Es ne tuvu nebiju domājis, ka būs tik traki. Es esmu ellīgi noguris jau. Es neesmu noērējis vēl 7 kilometrus šodien. Šis baigais pasākums ir izvērties. Tik pienācis brīdis, ka es kādus jau 200 metrus neesmu kāpus ārā, un te tūmā ir mājas.
visdrīzāk saistīts ar to. Es domāju, tūlīt es pabraukšu nost un atkal sāksies. Es esmu diezgan labs prognozētājs. Principā lēmums ir pieņemts, ka es tikšu līdz nākošajam tiltam un es ceļu vairs neturpināšu. Nu, man jau vajadzēja pirms aptuveni stundas būt pie tā tilta. Tā nav airēšana. Es nezinu, varbūt atbraukšu citreiz un to pārējo noairēšu. Te ir bezcers. Katru reizi, kad šķiet, ka upei vajadzētu palikt labākai, notiek tieši pretējais. Tā paliek tikai sliktāk. Esmu izpumpējies, kājas līdz ceļgaliem slāpjas, ir oktobra vidus. Vienīgais mierinājums ir rudens krāsas un saulainais laiks. Redz kāds paradoks, ka vietā, kur ir tīrs no kokiem, tur ir tik sekls, ka nevar paērēt. Tas vēlreiz tikai apliecina to, ka šī nav īstā diena tēlot varoni. Galu galā mēs visi, gan arī es, braucot šajos braucienos kaut kā iztēlojos, ka tas sagādās kaut kādu prieku. Protams, ka grūtības tas viss ir normāli, bet it kā braucu airēt. Braukt ar laipu upi. Nevis pa mežiem staigāt ar laivu no muguras. Tuvojamies Lūķu tiltam. Es noteikti turpināšu šo ceļojumu, bet tas nebūs šodien. Lūķu tilts. Tas man būs arī šodienai viss. Es nezinu, kad es turpināšu šo pasākumu, bet tā ar kaut kādu cerību, ka ūdens būs nedaudz vairāk. Nu ko, kā jau noslēgumam piedienās, izsauc, ka te atkal jākāpj ārā. Šis ir pilnīgi nebraucams posms, pat ja Hesi dod ūdeni. Kamēr nav ticams ziņas, ka posms ir tīrīts no kokiem, tajā nav ko meklēt. Ja tiks iztīrīts, aina varētu kļūt daudz labāk, bet neiesaku pārbaudīt manis teikto. Ja nu tomēr vainojiet paši sevi, esmu jūs brīdinājis. Zinu, ka man droši vien ļoti slikti redz, bet cauri dienu esmu atgriezies vietā, kur beidzu savu ceļojumu. Situācija ar ūdens līmeni nav mainījusies, tāpēc braukšu uz vietu, kur jau ir abulam pieticējis Nārvels un Nigra. Tas ir 10 km augstāk. Nāksies izlaist nedaudz vairāk kā 10 km upes, un posms teorētiski paliek neizpētīts. Žēl, bet šoreiz situācija ir kāda ir. Taču labāk ūdens līmeņa gadījumā no Lūķu tilti braucams, jo abuls tek pa lauksaimniecības zemēm. Upe šeit ir meliorēta un tīra no šķēršļiem. Tā kā, ja ir vēlme šo pārvērst par, piemēram, 2 dienu braucienu, tad Lūķu tilts tam varētu būt labs risinājums. Nu, beidzot esmu atradis vietu, kur abulā var kāpt iekšā. Es esmu kādus 3 km no Trikātas Hesi. Pulkstenis ir 8 no rīta. Principā gaismiņi tikko sāk parādīties. Mēs esam izlaiduši kaut kādus gandrīz 15 km. Tur tas abuls principā bija upe, kas tek pa pļavām. Ir kā šī daļa ir tā, ko saka, ka no Trikātas ir visu gadu laivojams abuls un pats labākais upes posms. Esmu sataisījies, esmu pamests pļavas vidū viens pats, tā kā man nav opcija, man jākāp laivā. Vispār šeit ir vairākas vietas, kur sākt. Var sākt tur, kur esmu es. Vēl viens interesants variants ir sākt Lisas upē un izbraukt cauri 3 ezeriem un pēc tam turpināt pa abuli. Var sākt pašā Trikātā. Šobrīd esmu upes populārākajā posmā, kas skaitās no Trikātas līdz Gaujai, kas ir nedaudz zem 20 km. Nevarētu teikt, ka te ir mežonīgi daudz ūdens, bet te jau visās, ka būs laivošana. Rīts nedaudz augsts, tāpēc lietoju rokaiņas. Nu, esam vietā, kur no vesels ezeru virknis pietek Lisa. Es nezinu, varbūt iebrauksim apskatīties to ezeru nedaudz. Tikai iebāzīsim degunu. Izskatās, ka te varētu būt problēmas ieairēt. Nu, diezko viegli neiet. Nu, nevar saprast, pa kuriem te var tikt iekšā tajā ezerā. Jāsaka, ka šī ir tāda baigā izvirtība, ko es tagad daru, bet kāpēc ne? Esam šobrīd Baznīcas ezerā.
Tas droši vien pēc baznīcas arī ir skaidri saprotams. Un te 3 ezeriem cauri tek Līsas upe, kas ir Abulu pieteka. Un daudzi šo maršrutu sāk tur augšā no Dudkas ezera, pēc tam ir Pannas ezers un te ir Baznīcas ezers, 3 ezeru virkni. Labi, braucam atpakaļ. Visus 3 ezerus mēs nebrauksim, bet tas tikai zināšanai. Atgriežamies Abulā. Esam pie Teļa līča. Jūs prasīsiet, kā es to zinu? Es visu zinu. Ir forši redzēt, ka uz Abulu tiek domāts par ūdens turistu. Un visdrīzāk, ka ne man, ne jums neko neizsaka Teļa līcis vai Zviedru saliņa, bet vienalga ir patīkami airēt vietā, kur tu esi gaidīts. Esam tikuši līdz Trikātai. Trikātas tilts. 2,2 km. Abula. Šodien esam noairējuši. Pēc 8 km būs Trikātas Hess. Interesanti, ka rokoties Trikāts un Abulu vēstures anālēs, uzdūros dažām vecām fotogrāfijām. Šeit reiz bijis akmens un koka konstrukcija tilts, kuram blakus atradās diezgan paprāva izmēra klints. Šobrīd par šo faktu izņemot šīs fotogrāfijas nekas nav zināms. Arī braucot neko neredzēju, iespējams palikais garajām niedrēm. Arī klints nosaukums līdz galam man nav saprotams pēc tā, kas rakstīts fotogrāfijas. Vecajās kartēs meklējot šeit parādās Lubu muižas vārds, kas līdzinās uz foto rakstītiem. Tas varētu būt loģisks izskaidrojums. Ja kādam ir zināms kaut kas vairāk, labprāt uzklausīšu, jo internetā pieejamā informācija ārpus šīm fotogrāfijām vienkārši nav. Tālumā jau var redzēt Trikātas Hess. Trikātas Hess nav augsts, tāpēc stāvošais ūdens pirms tā nav ilgi jāairē. Hess jāapnes pa kreiso krastu. Baigi labi. Te viss priekšā pateikts, pa kurien ir kas jādara. Godīgi sakot, viens no retajiem Hessiem, vai gandrīz vai vienīgais, kas šādi ir padomājis. Šodienas pirmais posms līdz Trikātas Hessam ir mierīgs straumi. Airējums visu gadu un jebkādām laivām atliek tikai izdomāt, no kurienes sāksiet. Priekš Abulu garuma upes šeit ir daudz Hess, vidēji katriem 8 kilometriem viens, bet interesanti, ka neviens no tiem nav būvēts ap 21. gadsimta miju. Šie visi ir no pirmā Latvijas laika vai vēl senāki. Pulkstens ir 9 no rīta. Esam 3 kilometrus noairējuši. Cerams, ka tālāk mums pietiks ūdens, lai puslīdz normāli laivot. Es domāju, diezgan ātri mēs arī sapratīsim, vai mums tas ūdens te pietiek, vai nē upē. Pēc Trikātas Hess upē kritums aptuveni 1,5 metri. Vajadzētu būt arī, ka parādīsies kaut kāda lielāka akmeņa šajā vietā. Pagaidām izskatās, ka viss būs labi. Uzreizēs Trikātas Hess upē ir laba straumība. Nekas tik briesmīgi, ka tās smūgi plūstas priekš. Abūs šeit nav dziļš, bet viņš ir pietiekami dziļš, lai pa viņu varētu airēt. Protams, kaut kur akmeņus mēs paķeram, bet vismaz var kaut ko izteikties uz priekšu. Baigi patīkamā strauma. Nav nekādas straujteces, bet visu laiku upe tevi nes uz priekšu. Zemā līmenī šis posms varētu sagārāt galvas sāpes visiem, kas domā šeit braukt ar stikla šķiedras laivām. Drošāk būt ar polietilēnu peltlīdzekļiem, vai arī pagaidiet, kad ūdens līmenis būs augstāks. Baigi akmeņainais posms, bet tas īstenībā ir ritīgi forši. Tas iedod kaut kādu sportisku, jo sevišķi šajā līmenī. Upes līmenis šobrīd ir braucams, bet, lai to uzskatītu par baudām, šeit prasītos mazliet vairāk. Tā, lai paliek tikai lielie šķēršļi un nav jādomā par katru vidēju lielumu akmeni upē. Priekšā kaut kāda vieta ar nedaudz lielāku kritumu. Tur jau gan mēs droši vien pakārsimies. Nu, diezgan veiksmīgi tikām cauri.
Pametīšos zem eglas. Pagaidīšu, kad šitais paukšķis beigsies. Šeit labs posms ir. Šeit labs tiešām. Es domāju, pavasarī pie lielākiem ūdeņiem te vispār jāpadrā. Augstsprieguma līnija. Esmu nobraucis šodien 5 kilometrus. Un pēc augstsprieguma līnijas upē nedaudz kritums samazināsies līdz 1,1 metrus uz kilometru. Tas nozīmē, ka strauma būs. Tā ir labā ziņa. Posms no Trikātes Hes līdz Brenguļu uzpludinājumam nav uzskatāms par ļoti ainevisku, ar dažiem izņēmumiem un ainavas uzplaiksnījumiem, kas vairāk skaidrojumi ar cilvēku sakoptiem upju krastiem. Rudens krāsas, kādas noķēra smiltenē, jums šeit nesagaidīt, bet nav arī vajadzība, jo kopumā pat upe un tās straumi ir tā, kas nodarbina tavu prātu. Un pat es nedaudz esmu pārsteigts, cik kopumā upe ir labi tieši no airēšanas skatu punkta. Daudžu krācis. Lielu akmeņu strauji taču šajā gadījumā turpina priecēt. Tās nav garas, bet varētu teikt interesants un ne tās pašas vienkāršākās izbraukšanai. Bet nav arī tā, ka jābūt ģēniem, lai tiktu tām cauri. Lielākā straumē šeit uzkārties sāniski uz akmeņu ir reāls scenārijs, ja nedarbojas laicīgi. Ir baigi labi, ka viss ir sarakstīts uz zīmītēm. Tas nozīmē, ka šeit par laivotājiem tiek domāts. Varbūt Abols varētu būt viens tāds labs piemērs, kā jāizskatās mazupē. Es biju domājis, ka tās rudens krāsas te būs mazliet vairāk, bet kā ir, tā ir. Forši ir tas, ka Abols šeit visu laiku tek, kopš Trikātes Hes upe nav apstājusies. Ja krasti ir pelēcīgi, tad pat upe piedāvā dažādu akmens struktūru veidojumus, lai nebūtu garlaicīgi airēt. Un pats galvenais – upe tīri un nekur nav jākāpj ārā. Galvenais, ka varu airēt. Tīles tilts. Šodien esam noairējuši 7 kilometrus, bet kopumā no maršruta sākuma 35,5. Pēc Tīles tilta kritums samazinās līdz pusmetram. Ir pat nedaudz dīvaini šobrīd airēt, ka nav vairs nevienas problēmas, kā tas bija aizvakar. Vienkārši var airēt un baudīt upi. Pusmetra kritums šādu lielumu upē nozīmē, ka tā turpinās tecēt, un tas ir galvenais. Upē ik pa laikam ir kāda lielāka vai mazāka sala. Ūdens ir sekls, un visam pa virs ir iespēja vērot Abola zemūdens pasauli. Un visas šīs mazās lietas un novērojumi ir lielisks laika pavadīšanas veids. Pēc tāda vizuālā novērtējuma šķiet, ka varētu būt tomēr tas kritums tuvāk kaut kur pie metra uz kilometru. Nevis manis pierakstītais pusmetrs. Var jau būt, ka kaut kādā brīdī baigi nomierināsies, bet pagaidām upe tek uz priekšu, un tas patīk. Attālinoties no Tīļu tilta un tuvojoties Jaundzērvīšu viesunamam, rudens krāsa sāk atvērties upes krastos. Tā ir skaista pārēja no Abola straujā uz nedaudz mierīgāku un ainaviskāku posmu. Straumi joprojām ir, taču pietiek arī laiks, lai paceltu acis no pašas upes. Neliela straujtecīte ar tādu acīm redzamo kritumu. Tiesa gan ļoti sekla. No akmeņiem gan te jāizvairās. Es pieļauju, ka mēs varētu būt pie Jaundzērvīšu viesunam. Tas nozīmē, ka tūlīt būs viens smilšakmens atsegums. Jaundzērvīšu viesnams nepamanot pabraukt garām ir neiespējami, taču tas, ko es visvairāk gaidu, ir kāds 200 metrus aiz viesunam esošā klints, kas iekārtojusies ziemeļnogāzēs Spreņiezes. Šī vieta bieži prezentē Abolu un bildes ar šo iezu pievienots upes aprakstos, taču dīvaini, ka reti kurš vispār zina tādu nosaukumu, ja vien neizlasa plāksnīt ar uzrakstu Klints pakājai. Klints nosaukt pēc tuvumā esošo Spreņu mājām, kas ir diezgan tradicionāli mūsu platumgrādos. Sarkanais iezas ir ļoti skaists un ir aptuveni 5 metru augsts un 80 metru garš. Arī es pirms braucienas zināju, ka uz Abolu tāds ir. Bet kur tieši un kā sauc, man nebija ne jausmas. Un tas man šķiet nedaudz dīvaini, ka uz Abolu viss ir iznests, lai laivotājiem būtu pēc iespējas labāk saprast, kur un kas atrodas sākot ar teļu līčiem un Zviedru salām, kas ir forši tad, kad tu jau atrodies laivā, bet mēs neizmantojam resursus, ko patērē visi proti internetu, lai šādas vietas izceltu un pats svarīgākais dabūt cilvēku līdz laivai. Dodamies tālāk. Principā, gandrīz pusi šodienas plānotā mēs esam jau noairējuši.
Mēs diezgan drīz jau sajutīsim to, ka abuls sāk stāties dēļ Brenguļa Hess uzpludinājumu. Jo tas dīķis būs baigi garais, viņš būs kādi 4,5 kilometri. Tur būs ko noņemties. Līdz Smilšakmenes atsegumiem ir tā, ka tā upe ir vienkārši normāli forša upe. Tur nav nekas traks. Visu laiku abuls forši tek uz priekšu. Protams, pavasarī tās akmeņainās vietas un tās krādes droši vien ir nedaudz nopietnāk jāņem vērā, kā pieņemsim šobrīd, bet nepavelti šis ir laivojums un populārs maršruts, un es saprotu, kāpēc. Jo te tiešām var braukt visi, un vismaz tie pirmie 9 kilometri no Trikātes ir braucam. Mēģināsim te izpildīties. Sekls noteikti te būs, darīsim, cik varēsim. Šis ir labs pārsteigums, jo šķiet, ka līdz Brenguļa Hesam vairs straujtecis neredzēt. Pie tam tā ir gara, cik vien spēja saskatīt. Šā ir laba straujtece. Tikai tas, ka ūdens trūkst. Priekš šādi kritumi. Pavasarī te noteikti ir daudz jautrāk. Ūdens šeit trūkst, bet neatļaujos pārlieku par to sūdzēties, atceroties, kā gāja pirms 2 dienām. Varētu būt, ka šī krāts pat bija ar lielāko kritumu, kāda līdz šim ir bijusi. Un viņi vēl turpinās. Vēl nav beidzies nekas. Šī garā straujtece noslēdzošā šajā Trikātes posmā. Noteikti, ka lielākos ūdeņos šeit būtu cits smēriņš. Joprojām priecājos, ka man laiva turpina nārstot un tā nav jāvelk. Līdz šim arī garākā straujtece. Priekš viegli sportiski sairēšanas labākais posms Abulā. No Trikātes Hesa līdz Brenguļa Dzirnavu dīķa sākumam. Ja vēlies posmu, kurā nepiedien gulēt laivā un sūkt taliņu, tad šis būs labs variants. Šādā un varbūt nedaudz augstākā līmenī nesaskatu neko, ko varētu traktēt kā bīstam. Vēlams ne ar stikla šķiedras laivām, ļoti iespējams arī labs posms makšķerniekiem. Nu gan visas pazīmes liecina par to, ka ir sācies Brenguļa Hesa Dzirnavu dīķis. Un tagad turpmākos 4,5 kilometrus mēs sairēsim principā pa stāvošu ūdeni. Parasti es savos video lieku ūdens līmeņus citās upēs brauciena laikā, taču uz Abultas varētu nestrādāt. Pirmkārt, Abuls no Trikātes skaitās laivojums cauri gadu, tātad tas jau ir veltīgi. Noskaidrojām, ka augšteci praktiski nelaivojam, kur pretējā gadījumā šie līmeņi tiešām noderētu. Bet rūgtā patiesība ir tāda, ka uz Abultas atkarīgs no Hesiem. Protams, korelācija ar to, ka ja upē būs vairāk ūdens, tad aiz Hesiem tas netrūks, ir. Bet laikā, kad līmenis tuvojas vasaras ierastajam, var būt visādi. Vēl viens neliels Smilšakmenes atsegums. Piebrauksim klāt un aplaukosim. Ja par Spreņu iezu kaut ko zināju, tad par šo, ja vien nebūtu pats braucis un redzējis, neuzzinātu tieši nekad. Nepārāk uzbāzīgs, pat kautrīgs, bet ja turēsiet tāds vaļā, varbūt atradīsiet. Ja nē, tad pie upmaļu mājām. Saulīt arī mums uzspīd. O, kas pa dienu! Tīvaini no manis skanēs, bet Brenguļa Dzirnavu dīķis ir tīri baudāms. Tas ir šaurs, atgādina upes veidoli. Tās krastos ir meži ar lieliem kokiem. Šeit trūkst tikai straumes. Visādi citādi normāla upe. Laiks ir kolosāls un saule izceļ rudens iekrāsotos lapu kokus starp mūžam zaļajiem skuju koku mežiem. Redz kā. Tie arī avots ir. Tā kā ja nu vajag uzpildīties kādam. Arī to te var. Ļoti jauki, ka ir zīme, jo dažreiz laivu braucienos ar tām ūdeņu štelēm var visādi būt. Nevienmēr tev gribās skriet uz kodām mājām un tur lūgties. Ļoti lēnām, bet Dzirnavu dīķis paliek arvien platāks un platāks. Esmu diezgan pārsteigts, cik ļoti tiek izmantots Brenguļa Dzirnavu ezera resurss. Šeit nav blīvi apdzīvots, bet laivas krastos manāms ik pēc pārsimts metriem. Mani vecie labie draugi gulbi. Viņi, protams, ir daudz bīstamāki tad, kad viņi ir perēšanas stadijā, kas ir kaut kāds mājas aptuveni. Es vienmēr cenšos no viņiem mazliet pa gabalu. Ieraudzīju. Vienā nogāzē ir vēl viens iezis. Pieres iezis. Vēl labāk paslēpies kā klimpu iezis un vasarās iespējams viss pabrauc garām acis nepamirkšķinot. Kāpēc Pieres iezis, nezinu. Atrodas uz ziemeļiem no Jaunvaļģu mājām. No ieža iztek avots.
Izskatās, ka nepārāk bieži tiek apmeklēts, jo veiksmīgi paslēpies aiz kupla lazdu koka. Taču komplektā ar ūdens krājuma papildināšanu laba vieta, kur apstāties. Šī ir privāta teritorija, tāpēc mēģinam izturēties kā ciemos pieklājas, klusi un kārtīgi. Forša vieta, arī kājas mazliet izlocīja. Mazliet salst kājas, bet tas dēļ tā, ka man joprojām no aizvakardienas tā trakās brišanas nav kārtīgi neoprēna zābaki izžuvuši. Bet nav traki, vienkārši tāds neliels diskomforts. Viss liecina par to, ka tālumā ir Brenguļu Hesa. Vārds Brenguļi katram kārtīgam latvietim visdrīzāk neasociējas ar Abulu vai Hesa staciju, bet gan ar Brenguļu alu. Taču iesākumā šeit Pirmā pasaules kara laikā uz vecām dzirnavām tiek uzbūvēts Hesa, un tikai 60. gados, kad Hesa vairs nestrādāja, tajā ierīkoja alus brūzi. Pēcāk 90. stacija reanimēja, un vēl šodien brūzes ar elektrību sadzīvo pie Abulu. Tagad tikai jāizdomā, pa kurieni te var apnest. Lai vai kā man pašam garšot Brengulīts, šoreiz piestāt nav paredzēts. Garām ejot jāpiemina, ka gadus 10 līdz 15 atpakaļ šeit pavasaros tika organizēts laiva maršs pa Abulu līdz Valmierai. Nav dzirdēts, ka pēdējos gados tā noris turpinātos, esot bijis gana populārs pasākums. Ejam meklēt variantus, kā šito pasākumu apiet. Uzzināju, ka pa kreiso pusi jāapnes, tur esot vislabāk no vietējiem. Lai labāk saprast, tad jāapnes ir šai te ēkai gar šeien, gar šito stūri. Lai vai kā šis izskatītos pēc slapstīšanās pa kaimiņu dārzu, tā nav. Šeit var droši nākt. Esmu saņēmis vietējo svētību. Un ir kā te aiz sēts, kur ir ap stūri uzreiz jālaiž lejā. Es laivu atvilku gandrīz apakaļ līdz aizsprostam, bet nav īsti vajadzības to darīt. Upēs vienkārši gribēju te nofilmēt šo visu pasākumu. Man līdz Gaujai palikuši 5,2 km. Mēģināsim izbaudīt, jo tālāk Abuls sāk baigi pa mežiem iet, un tur varētu būt baigi skaisti. Pietiksim īcīties. Brenguļu alas nepaņēma, lai gan man ļoti garšo. Laižam pēdējā Abula posmā. Abuls pēc Hesa nedaudz nesaprotams. Plats un sekls, apkārt neizteiksmīgi meži vai krūmāji, taču uzreiz jūtams, ka tuvojamies mežam un klusumam. Pēc Brenguļu Hesa upē kritums samazinās līdz kaut kādam pusmetram, varbūt bišķiņ vairāk. Bet es domāju, ka drīzāk tas būs tā izpaudīsies pēc scenārija, ka ir lēnāks posms, kad ir kāds strauji pēc. Drīzāk tā. Līdz dzelzceļa tiltam Abulu apdzīvo cilvēki, taču pēc tā neskaitot 2 saimniecības uzreiz aiz tilta, līdz pat Gaujai Abuls tecēs pa mežu. Tās krasti būs neapdzīvoti. Dzelzceļa tilts mums līdz Gaujai ir palikuši 4,1 km. Es domāju, ļoti ātri paskaties. Uz Brenguļiem Abuls paliek mežonīgāks. Te mazāk jūtam ir cilvēku iejaukšanās kā iepriekš. Priekšā pirmās straujtacītes. Šis posms pēc būtības ir mierīgāks par to, ko braucām pēc Trikāts Hesa, bet rets straujtečs šeit ir. Tām kā ierasts, ūdens nedaudz pamāz, taču turpinam slīdēt berzējot dupsi pa Abula gultni un jāizkāpj nav. Esam jau praktiski mežā, un lai noķert šeit svēto mieru, ieteikt braukt darba dienās, jo gar Abulu no Brenguļiem līdz Ietikai Gaujā gar kreiso krastu iet mežtaka. Es braucu darba dienā, un te ir mēms klusums, tāpēc man patīk braukt pa upēm vienam vai kopā ar Edgaru, jo mēs gandrīz braucienu laikā nesarunājamies. Mēs izmantojam klusumu, ko mūsdienās nav viegli uzmeklēt. Šeit laušams, pilnīgs dabas klusums, nekādi mehāniski trokšņi.
likās jau, ka būs jāizkāpj, bet izskatās, ka te pa maliņām var izlavierēt. Šajā meža posmā upē ir vairāk šķēršļu kā iepriekš, bet tie visi braucam neizkāpjot no laivas. Pilnīgi cita pasaule, kā tas bija pirms Brenguļiem. Pēc Brenguļiem Ābolu upes gultne principā sastāv no smiltiņām. Un tas nozīmē, ka vasarās te braucot, te var forši arī pabradāt, jo ir karsti. Interesanti, ka šis posms nav tik sakopts, kāds bija no Trikātes līdz Brenguļiem. Upē manām vairāk sakrituši koki, vairāks potenciāls vietas, kur pie augstākiem līmeņiem būs jāizkāpj. Pie tam šeit nav tādas aizsargājums teritorijas kā Gaujas Nacionālajā parkā, ka te nedrīkst pirkstu piedurt nekam bez saskaņošanas. Es to skaidroju ar to, ka no Brenguļiem turisti brauks tāpat. Bet tiek domāts, kā tos pārvilināt augstāk no Trikātes. Jo lai vai kā es mīlētu mežus un klusums, airēt ir interesantāk no Trikātes. Kāda forša vieta? Šis meža posms upē ļoti smilšains, taču retu reizi upe atgādina par savu iepriekš redzēto akmeņaino raksturu. Man tas, protams, priecē, jo tas padara šo posmu tikai interesantāku. Te tāda garāka strojtacīta. Skatīsimies, kā mums tur ies. Šajā posmā šī ir lielākā krācīte, kas lielos ūdeņos varētu izskatīties diezgan labi. Akmens. Redz, kā sanāca. Bet man tur īsti nebija variantu. Te teļ seklā ūdens praktiski, ja te virsū akmenim tev nav baigi daudz izredzes no viņa izvairīties. Un tas ir tas, par ko es stāstu. Tas mazais ūdens neļauj tev izvairīties no akmeņiem. Uzsit uz akmeni, kā laiva tev sagriež, tā sagriež. Mēģināšu te kaut kā izgrozīties, aizmugur laivas ieķerās vienā vietā, priekš citā. Pirmā reize, kad šodien izkāpju ārā nedēļa hese vai kāda apskates objekta. Bet tāpēc, ka upe man tā liek. Jāpārceļ Purngals šitam akmenim un būsim dzīvotāji. Tikām cauri ar viegli izbīli. Tā kādreiz gadās. Tā no vienas puses ir tā mazā un zemā ūdens līmeņa burvība, ka tu, ja tu šitā sačakarējies, tev nav kur īsti iekrist tajā ūdenī. Olala! Tiešām pirmo reizi būs jāizkāpj, nu tā lūdzu. Bet te ir ļoti forši piestāt. Sirsniņa, ja mīlestības tilts. Man baigi neoprēna zābaks līd par šo koku, tāpēc es nelīdīšu virsū. Par spīti visam tam aizvakardienas kalumburam ar mēģinājumu laivot augštec, es šobrīd spēju to visu aizmirst, jo šis ir viens no maniem mīļākajiem upju formātiem. Ar skuju koku mežiem, smiltīm un stāvkrastiem. Pilnai laimē varētu nedaudz vairāk upšu čalošanu. Bet šī ir tā mūsu, es gribētos teikt, ziemeļu daba, no kā es ļoti ietekmējos. Pēc kā es braucu, es zinu, ka līdz tuvākajām mājām nav diezko tālu, taču sajūti gluži pretēji. Kaut kas līdzīgs strautacē atkal. Leitec ir baigi foršā Ābolam. Te tā ir kārtīga laivošana pa mežu. Pie tām viss principā ir tīrs, ļoti labi laivojums. Ņemot vērā, kāds bija ceļojuma sākums, tad šis noslēgums ir forši. Man dvēseli dzied, kā saka. Šo pēdējo posmu varētu uzskatīt par ainaviskāko un mežonīgāko vārdu labākajā nozīmē. Atklāts jautājums, vai šis ir labākais upes nogrieznis, lai šī diskusija paliek atvērta. Esam tikuši līdz Ietekai Gaujā. Es nevaru teikt, ka būsim nolaivojuši visu Ābolu. Ne tuvu būsim veikuši dažādos veidos 48,5 km.
šis ceļojums ir bijis dīvains. Lai neteiktu vairāk, manā praksē tāds pirmais, bet redz kā, vairāk vai mazāk tomēr izpētījām. Zini kā, laikam nav šeit jāsarežģīja baigi lietas. Tas, kas ir tas populārais no Trikārtas braucam gabals līdz Gaujai, tas arī ir braucams. Es nezinu, varbūt tur Mārim, kas sēž pie kompjūtera, tur ir kaut kādas citas domas, un viņš grib kaut ko baigi pateikt citu vēl. Tad, lai viņš saka, no manis laikam viss. Paldies, ka skatījāties, bijāt kopā arī šajā ceļojumā. Cerams, ka nākošie būs veiksmīgāki. Lai vai cik dīvains šis ceļojums nebūtu bijis, šķiet, ka upi esam salikuši pa plauktiņiem. No posma, ko gribējām noērēt, tas izdevās tikai daļēji. Un es te varētu vainot visas pasaules problēmas, bet es to nedarīšu, jo tie bija mani lēmumi, ko pieņēmu, un mana realizācija. Neviens man nespied. Priekš jums, jo jautrāk. Pat ņemot vērā pirmās dienas notikums, es neuzdrīkstos teikt, ka upi ir slikti. Upi ir laba, tikai jāmāk izvēlēties laivojumie posmi. Un ja mēs ņemam šodien, tā bija lieliski. Mārs pie datora neko jaunu nav izdomājis. Brauciet no Trikārtas līdz Gaujai. Kamēr nav ticamas informācijas par stāvokļu uzlabošanos augstecē, atstāsim to tādiem dīvainiem kā mani. Paldies, ka bijāt kopā ar mani. Viss.